Re, viss ēters ir te! Papildus Latvijas vairāk nekā 70 pilsētām pēc administratīvi teritoriālās reformas pilsētas status tika piešķirts 5 ciemiem. 2 par pilsētām kļuva Pērn, bet šomēnes arī Mārupe, Ādažu un Ķekava. Status maiņa gan lielas pārmaiņas nenesīs, jo pašvaldībām visi pakalpojumi vienādi jānodrošina gan pilsētu, gan lauku iedzīvotājiem. Ar simbolisks pilsētas atslēgas nodošanu mēram ķekavieši teica ar Dievas laukiem. No jūlija aptuveni 6000 Ķekavas pagasta iedzīvotāju sevi var saukt par pilsētniekiem. Ja godīgi sakot, es pat uzzināju tikai vakar, un es biju šokā. Bet ļoti priecīgs. Ko jūs gaidiet no tā pilsētas statusa? Kam būtu jāmainās pašu Ķekavnieku ikdienā? Nu, principā, man viss, kas man ir vajadzīgs, lai viss būtu labi bērniem. Karē TV norāda jaunās pilsētas mērs, būtisks izmaiņas iedzīvotājiem jaunais status visticamāk nenesīšot. Ķekava bija ciems ar administratīvā centra nozīme, tad šobrīd varbūt šis iztrūkums ir pacēlies, bet tīri praktiski nedz nekustamā īpašuma nodokļa, nedz adresācijas ziņā, nedz kaut kādu citu, teiksim, saimniecisku ekonomisku ziņā pasliktinājumu pilsētas iedzīvotājiem nu jau nebūs. To, ka pilsētas nosaukums vairāk ietekmē tikai cilvēku pašapziņu, atzīst arī kaimiņu pilsētā Iecavā. Mēģinājumi iegūt pilsētas statusu Iecavai bijuši jau kopš 70. Gadu beigām, bet tas piešķirts tikai pagājušā gada 1. Jūlijā. Pirmā gada laikā esot pilsētas statusā, izveidots un apstiprināts pilsētas ģerbonis, karoks un himna. Liels izmaiņas nejūtam, bet Iecava arī līdz šim faktiski ir bijusi pilsēta, lai arī neskaitījās pēc statusa, bet pēc visiem parametriem Iecava jau sen ir pilsēta. Skolas, uzņēmumi, tie paši bērnu laukumi, bērndārzi, viss Iecavā ir un ne tuvu nav sliktāk, noteikti nav mazs ciematiņš. Kā RTV skaidro varam, pilsētas status nodrošina iedzīvotāju skaits, bet pakalpojumi netiekot dalīti atkarībā no pilsētas vai ciema statusa. Vien ugunsdzēsēju vai neatliekamās medicīniskās palīdzības ierašanās laiks pilsētās ir mazāks. Piemēram, aizsargi joslās ap kādiem objektiem, tur ir atšķirība, vai tā ir pilsēta. Ir dažādas nianses, bet ja man būtu jāsaka viens kopīgs tāds, pilsētā ir tā un laukums ir tā, tad no pakalpojumu sniegšanas viedokļa visur ir vienādi. Esot arī dažas Eiropas Savienības fondu programmas, kuras finansējuma saņemšana paredzēta pilsētas un funkcionālās teritorijas uzlabošanai. Un visa jau tā sāpe un nelaime ir tajā līdzfinansējuma daļā, kas faktiski nav iezīmējama tikai konkrēti tai vietai. Jā, tad mums jāskatās uz visu kopējo novadu vienādi, vienlīdzīgi daudz maz. Šogad pilsētas status ieguva Ādaži, Mārupe un Ķekava, bet pagājušajā gadā Iecava un Koknese. Līdz ar jaunajām pilsētām pašreiz Latvijā ir 81 pilsēta. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.